Re, viss ēters ir te! Daudzi politiskie spēki ir gribējuši izskatīties nacionāli, bet kad vārdi jāapliecina ar darbiem, tad pasauli paļauties var tikai uz Nacionālo apvienību. Tā šodien partijas kongresā atskaitē par paveikto uzsvēra partijas līderis Raivis Dzintars. Kongresā vērtēja notiekošo pie Latvijas robežām, kā arī gaidāmās saimas vēlēšanas. Plašāk Madara Līcīte. Nacionāla apvienība ilgstoši bijusi pārstāvēta valdībā un saimā. Partijas kongresā redzamāko biedru runa smijās ar video ieskatiem par Nacionālās apvienības ministru darbu. Partijas līderis Raivis Dzintars uzrunā uzsvēra, ka nacionālisms un nacionālais konservatīvisms ir tautas imūnsistēma, un Nacionālās apvienības biedrus vieno pārliecība par šī apgalvojuma patiesumu. Mēs tiešām varam strīdēties un lauž šķēpes par 101 jautājumu, bet mēs nekad nestrīdēsimies par to, ka Latvijai ir jābūt latviskai. Kongresa atzinīgi tika vērtētas aizvadītās pašvaldību vēlēšanas. Nacionāla apvienība ir pārstāvēta gandrīz visās pašvaldībās, bet par darbu valdībā viedokļi dalījās. Mums nav vairākumu, tāpēc es uzskatu, ka mums vajadzēja no šīs koalīcijas izstāties jau vasarā, vajadzēja taisīt ārkārtas vēlēšanas kā citās valstīs. Izstāties no koalīcijas un tālāk. Kas ir tālāk? Sēdēt kopā ar Gobzemes, Stepaņenko un pārējiem valsts ienaidniekiem. Nacionālās apvienības biedri pauda gandarījumu, ka partijā izdevies panākt ģimenes valsts pabalsta sistēmas izmaiņas, kā rezultātā vairāk nekā 220 tūkstoši ģimenes nākamgad saņems lielāku ikmēneša ģimenes valsts pabalstu. Kongresā izskanēja satraukums arī par straujo energoresursu cenu kāpumu. Inflācijas un enerģētiskās krīzes radītās sekas, kas var nodarbināt cilvēku prātus un var ietekmēt vēlēšanu rezultātu arī Latvijā nākošu gadu. Un šeit mums ņemot vērā, ka mums ir arī ekonomikas ministrija un arī zemkopības ministrija, abas divas šīs tautsaimniecības ļoti svarīgās ministrijas, tas ir ārkārtīgi svarīgs uzdevums. Partija likus par uzdevumu pienācīgi sagatavoties nākamgad gaidāmajām saimas vēlēšanām un mazināt sabiedrības sašķeltību. Turpmākā gada laikā mums ir jāpieliek lielas pūles, lai mazinātu sašķeltību un iespējami vienotu mūsu cilvēkus. Mūsu tuvākais mēķis ir iegūt noteikšanu izglītības sfērā. Esmu pārliecināts, ka tas ir absolūti svarīgi. Mūsu tautai ir jājūtas drošai. Partijas priekšsēdētāja amats atkārto tika uzticēts Raivim Dzintaram, un kongresā tika ievēlēta arī jaunu partijas valdi. Madara Līcīte, Ivars Šepickis, Latvijas televīzija.